Jums sveiciens webināra skatītājiem, klausītājiem. Esmu Gustis Proģis, ekonomikas ministrijas būvniecības politikas departamenta, un šodien pastāstīšu par tipveida risinājumiem, tipveida projektu 103. Sērijas ēku energoefektivitātes celšanai. Projekts tika izstrādāts pagājušajā gadā. Projektu izstrādāja projektētāju birojas SIA Balts un Melns. Un mums bija piesaistīts arī inženieru konsultants, kas izvērtēja visus projekta risinājumus un sniedza savus atzinumus, kurus attiecīgi projektētājs pēc tam ņēma vērā, un inženieru konsultants bija uzņēmis CMB. Tā galvenie tipveida projekta izstrādes mērķi bija veicināt sākotnēji gan 103. Sērijas, jo tā ir visplašāk izplatītā ēku sērija Latvijā pēc dzīvojamās platības kvadrātmetriem, Bet vispārīgi šie tipveida projekti, es par to vēlāk arī pastāstīšu, nebeidzis tikai ar 103. Sērijas ēkas tipveida projektu. Un tā kā šis bija pirmais projekts, mums bija mērķis izstrādāt risinājumus energoefektivitātes pacelšanai uz A klasi. Projektā tiek nodrošināti kvalitatīvi tipveida risinājumi un lai šis projekts būtu vienkāršāk atkārtot izmantojams, visi projekta risinājumi tika izstrādāti izmantojot BIM. Un šie tipveida projekti nodrošina iespēju tālāk daudzdzīvokļu dzīvojamo ēku dzīvokļu īpašniekiem samazināt būvniecības ieceres dokumentācijas izstrādes laiku un izmaksas, kā arī nodrošina iespēju jau iepriekš rēķināties ar prognozētajām izmaksām un tad attiecīgi salasīt to, tā teikt, risinājumu grozu, kas būtu piemērots tieši viņiem, nevis kā varbūt kādos citos gadījumos, kad aiziet pa maksimālo programmu un pēc tam saprot, ka to nav iespējams īstenot. Ar tipveida projektu jau no paša sākuma būs zināms, ko var un ko nevar īstenot. Tā. Tipveida projekts ir publicēts būvniecības informācijas sistēmā, viņi tur bez maksas ir pieejami. Tur ir arī citi ekonomikas ministrijas izstrādāt tipveida projektu un arī citu iestāžu tipveida projektu, tā kā tos tur var atrast un paskatīties. Tipveida projekta risinājumi paši par sevi nav būvprojekts ēkas energoefektivitātes celšanai. Šajā projektā iekļautie risinājumi ir izmantojami, lai pielāgotu jūsu konkrētās esošās ēkas, tā kā tie risinājumi tiek paņemti no tipveida projekta un salikti jūsu ēkā. Un tad šo saucam par piesaistes projektu. Un attiecīgi tad ir jāpiesaistā arhitekts, lai jūs sagatavotu šo projektu konkrētajai ēkai jau. Un tipveida projekta dokumentācija ir jau sagatavots darba uzdevums, kas jāņem vērā arhitektam, lai sagatavotu to projektu konkrētajai ēkai. Un te jāpiezīmē, ka tipveida projektu var ņemt tādā apjomā, kādā tas ir nepieciešams, nav obligāti jāizteno visas daļas, var paņemt vienu daļu, var paņemt piecas daļas, var pēc nepieciešamības. Un tā kā tur... Viss ir brīvi pieejams, nav nekāda ierobežojuma tos risinājumus izmantot, konsultējoties ar attiecīgiem speciālistiem un ņemot vērā tur ēkas tehniskajā apsakošanā un energoauditā laikā tā kā sniegtos priekšlikumus, var sagatavot šo projektu apjomu, izmantojot tipveida projektu risinājumus. Un te jāpiebilst, ka būtu obligāti nepieciešams veikt konkrētās, tas ir jūsu ēkas, energoauditu un tehnisko apsakošanu. Nu, kā jau minēju, varētu saprast, kas tieši no tā tipveida projektā būtu vislabāk izmantojums. Un tās sērijveida ēkas visas arī nav vienādas, ir, viņas tā teikt, ir ļoti līdzīgas, bet viņām varētu būt arī dažādas tipveida problēmas, bet katra ēka tomēr ir atšķirīga tur. Vairākas lietas atšķirās. Piemēram, 103. Sērijai, tas tālāk būs parādīšu to ēku. Piemēram, dažas ir tā kā taisnas tūrēns, dažām ir nobīdītas sekcijas, un no tā vien ir nepieciešams veikt konkrētā sākas padzināt izpēt pirms uzsākt projektu īstenošanu. Tad attiecībā uz šīs dienas tēmu projektēt būvēt, mēs uzskatām, ka tas ir efektīvākais process, kā šo varētu veikt daudzdzīvokļu ēku energoefektivitātes celšanu. Šobrīd praksē tas vēl nav tik plaši izmantots, ņemot vērā dažādas neskaidrības un saistītos riskus, un kā jau iepriekšējā runātāja minēja, ir jābūt ļoti
kompetentam pasūtītājam un ļoti detalizētiem darbu uzdevumiem, tad, lai šo palīdzētu risināt, mēs redzam arī, ka dažādi tipveidu materiālu izstrādi varētu palīdzēt iedzīvināt, projektēt, būvēt procesu. Kā vieni no pirmajiem ir šie tipveidu projekti, kas ir ļoti noderīgs materiāls detalizētā darbu uzdevuma sagatavošanai, jo ir iespējams tehniskajā specifikācijā par darbu uzdevumu tad atsaukties jau uz tipveidu projektā izstrādātiem risinājumiem. Nav jānodefinē katrs mezgls detalizēti, savādāk var atsaukties uz tipveidu projekta jau izstrādātajiem mezgliem citiem risinājumiem, un tad pēc tam arī nav pārsteigumi. Lai palīdzētu risināt risku sadali, ekonomikas ministrijas šobrīd strādā pie tipveidu līgumiem, apvienotiem projektēšanas būvdarbu iepirkumiem, kuros jau būtu paredzēti un atrisināti jau vairāki tādi vispār zināmi riski, tādējādi samazinot to ietekmi uz kopējo projekta realizāciju. Un papildus tad būtu vēl arī pie kā mēs esam uzsākuši darbu, tipveida darbu uzdevums, kā jau iepriekšējiem runātāji minēja, tad tur būtu tad nodefinēts tie galvenie soļi un tie galvenie uzdevumi, kas ir tad projektētājiem būvniekam jāveic. Un šie tipveida materiāli tad nodrošina kvalitatīvu darbu uzdevumu izpildītājiem un samazina šos riskus uz projektēt būvēt procesu. Un par nākamajiem projektiem šogad esam jau izsūdinājuši iepirkumu, tuvākajā laikā jau saņemsim piedāvājumus. Nākošajām sērijām, tad ja pagājušajā gadā bija visplašāk izplatītā sērija pēc kvadrātmetriem, tā bija 103. Sērija, tad nākošās divas visizplatītākās sērijas Latvijā ir 316. Sērija, 5 stāvu, un 602. Sērija, kas ir 9 stāvu. Un tad, ja 316. Tad tā ir pa visu Latviju plaši izplatīta līdzīgi kā 103. Sērija, tad 602. Sērija galvenokārt ir sabūvēta tikai Rīgā, ļoti maz kaut kur citur. Un tad šos tipveidu projektus mēs plānojam līdz šī gada beigām izstrādāt. Un tad konkrētāk par šo 103. Ēkas sēriju projektā bija ēka, kurā ir 3 kāpņu telpas, 42 dzīvokļi, kopēja platība 2233 kvadrātmetri. Šī platība svarīga, lai salīdzinātu izmaksas ar jūsu ēkām, lai var saprast tās kopējās izmaksas par atsevišķām projektu daļām. Un ēkas energoefektivitāte pirms atjaunošanas bija F klasē apkurē. Un tipveida projektā tika izstrādāti gan vispārējie risinājumi siltināšanai, atjaunošanai, gan arī inženiersistēmu atjaunošanas risinājumi. Jā, kā jau minēju, projekta izstrādājas jā, balts un melns. Tad vispārējo būvdarbu sadaļā tika izstrādāti risinājumi fasādes siltināšanai. Bija divi risinājumi, bija viens ar ventilējamo fasādi un viens bija ar apmesto fasādi. Jā, te jānorāda, ka ventilējamās fasādes risinājums bija krietni dārgāks, ņemot vērā to, ka šīs ēkas konfigurācija nav tik vienkārša. Ir visādi dažādi izbīdījumi fasādē, kas padara to šī risinājuma pielietošanu krietni sarežģītāku. Tad šajā gadījumā visoptimālāk iespējams būtu kāds kombinēts variants, iespējams arī, kur vienkāršās plaknes var siltināt ar ventilējumu un tās sarežģītās tad ar apmesto. Tos variantus salīdzinot, ir vairākas priekšrocības ventilējumai fasādē, no kurām galvenā ir tā, ka ir lielāks iespējas kontrolēt to mitruma līmeni, kas ir siltumizolācijā, ņemot vērā mūsu klimatiskos apstākļus, ka ir ļoti mitrs lielāko daļu no laika, tad apmestās fasādes izbūvēšanai ir tā teikt ļoti īss laiks, kad to var veikt gadā un kad ir viskarstākā būvniecības sezona un būvniekiem ir daudz citi objekti un tad ir tā teikt ļoti grūti to izpildīt tehnoloģiski pareizos laika apstākļos. Ventilējumai fasādē šī problēma ir daudz mazāka, jo ir daudz garāks laiks, kad to var veikt.
Attiecīgi atkal, tad, protams, ventilējumās fasādes izbūve ir daudz apjomīgāka un sarežģītāka, tāpēc arī viņi ir dārgāki. Tālāk, tika izstrādāti risinājumi visu logu durvju lodžiju nomaiņai, lodžiju iestiklošanai. Un, jā, tās izmaksas tad prezentācijā ir, tur konkrēti cipars nesaukšu. Te jāpiebilst, ka tipveida projektā tika sastādīta detalizēta tāme, tā ir pieejama arī pie projekta, tur ir pa projekta sadaļām lokālās tāmes. Izmaksas tika rēķinātas 2023. Gada cenās, un šeit ir pārēķināts uz kvadrātmetriem, kas ir dzīvojumā platība, kas iepriekšējā slaidā par ēkas ekraksumvēlumiem tika minēta. Tā ir visu dzīvokļu kopējā platība, neņemot vērā, kāpņu telpas, bēniņas, pagrabus un tādas telpas. Tā kā pēc šiem cipariem, pareizinot ar savu dzīvokļu platību, var saprast, cik tas izmaksā konkrēti katram dzīvoklim, lai šo risinājumu ieviestu. Tā tipveida projektā tika izstrādāti risinājumi jumta atjaunošanai, pagrabu, bēniņu siltināšanai un kāpņu telpu kosmētiskajiem remontiem. Jāpiebilst, ka daļa no tiem pasākumiem nav vērsta uz energoefektivitāti, bet tā kā kopējās atjaunošanas labā šie risinājumi tāpat tika izstrādāti. Un tika izstrādāti risinājumi inženieru sistēmām. Pats galvenais ir apkuras sistēmas atjaunošana, tika izstrādāts risinājums pārējai uz divcauruļu vertikālo apkuras sistēmu ar balansēšanas vārstu ierīkošanu. Tika paredzēta visu radiatoru nomaiņu un alokatoru uzskaitīšanu, lai būtu iespējama individuāla uzskaita. Un ņemot vērā jaunos apkuras parametrus patēriņu, tikai paredzēta arī siltummezglu atjaunošana. Tālāk tika izstrādāti risinājumi decentralizētai ventilācijai rekuperāciju. Katrā telpā ir paredzēta ventilācijas iekārta. Šī ventilācijas iekārta gan ir diezgan jaudīga. Un būtu iespējams ar vienu iekārtu arī nodrošināt pietiekošu ventilāciju vairākās telpās. Tas, protams, būtu tad jāapskata pie konkrētas ēkas projekta īstenošanas, kā tur projektētāji šajā gadījumā nevēlējās apgrūtināt dzīvokļus ar gaisa vadiem pa dzīvokli, tāpēc tāds tika uzstādīts katrā telpā. Un tad sanitārijos mezglos paredzēta ventilācija ar laika ar to laika sensoru, kas darbojās tad, kad ir nepieciešams. Un te pie šī ventilācijas risinājuma jāpiebilst, ka tas ir ļoti energoefektīvs risinājums, kas bija nepieciešams, lai varētu sasniegt A klasi, jo ventilācijas iekārtā ir ļoti, tā teikt, augsts siltuma atgūšanas procents un augstā laikā arī iekārta nodrošina gaisa uzsildīšanu ar elektrisko kaloriferi. Līdz ar to šis risinājums sanāk diezgan dārgs, bet ir ļoti efektīvs. Tika izstrādāti risinājumi ūdens apgādes kanalizācijas elektrotīklu un vaistāvu tīklu kanālu sakārtošanai, tad ūdens apgāde visu cauruļu, ūdens apgāde kanalizācija visu cauruļu nomaiņa atjaunošanai. Tagad jāpiebilst, ka tie nav risinājumi, kas ir vērsti uz energoefektivitāti, bet ņemot vērā to, cik ļoti nolietojušies šie visi stāvvadi ir, ļoti rekomendētu viņus, protams, nomainīt atjaunot, lai izvarītos no kaut kādām iespējām avārijām nākotnē. Un tad ņemot vērā, ko iepriekš minēju, ka projektā ir iespējams tos risinājumus kombinēt, un ka projektā ir risinājumi gan kas ir vērsts uz energoefektivitāti, gan kas nav, mēs esam izstrādājuši divus variantus, par kuriem tā kā vairāk varētu parunāt, kā šo projektu praksē reāli varētu piemērot. Un tad pirmais variants ir optimālais variants, kurā ir iekļauti visi tipveida projektā izstrādātie energoefektivitātes pasākumi, kas paceļ ēkas energoefektivitāti uz A klasi. Un otrais tad ir minimālais variants, kurā ir iekļauti tikai pietiekoši daudz pasākumu, lai varētu piedalīties programmā, jo tie sasniedz vismaz 30% primārās kopējās enerģijas ietaupījumu. Un, protams, var arī kombinēt un izvēlēties kādus citus risinājumus, kas ir pa vidam starp šiem diviem risinājumiem.
Bet, lai varētu piedalīties programmā un saņemt valsts atbalstu, ir jāsasniedz vismaz 30% primārās kopējās enerģijas ietaupījums. Tā, un tad, kā jau minēju, optimālais variants tiek sasniegt tā klase un 46% primārās enerģijas ietaupījums, kas rezultējas, rēķināts tikai uz Rīgas apkuras izmaksām, kas rezultējas 82 centu ietaupījums vidēji gadā, un tad papildus tur variējot ar citām izmaksām, ko var samazināt, būtu iespējams iegūt ietaupījumu līdz 1 eiro mēnesī uz kvadrātmetru. Un minimālajiem variantiem tiek sasniegta C klase un 32% primārās enerģijas ietaupījums. Lai nenobīstās, ka knapi sasniedz minimālo rādītāju, faktiskais ietaupījums visticamāk būtu lielāks, jo tā novērtējuma metodika nevar tik precīzi ievērtēt ietaupījumu uz apkuri, sevišķi, ja tiek ieviesta atsevišķi uzskaita katram dzīvoklim. Līdz ar to būtu sagaidāms, ka tas faktiskais ietaupījums būtu pat drusku lielāks, ņemot vērā, ka dzīvokļu iedzīvotāji, tomēr arī, lai samazinātu izmaksas par apkuri, būtu regulētu mazāk to siltumu savos dzīvokļos. Un tad pie šāda ietaupījuma, kas tiek rēķināts, tad uz apkuri vidēji būtu 54 centi mēnesi par kvadrātmetru ietaupījums. Tas ir vidēji gadā. Un varējot ar citām izmaksām, to ietaupījumu varētu sasniegt līdz pat 75 eiro uz kvadrātmetru. Tālāk. Un tad šos ciparus paņemot, saliekot uz visu māju un sarēķinot, cik tas katram maksās mēnesī, tad kopējās izmaksas energoefektivitātes pasākumiem optimālajiem variantam būtu 667 eiro uz kvadrātmetru. Ņemot vērā valsts atbalstu, atmaksājumā summa būtu 1,11 miljonu eiro, kas ņemot vērā ietaupījumu rezultētos eiro 96 papildus izmaksās par kvadrātmetru mēnesī. Bet jāpiebilst, ka tas ir tiešām ļoti augsta energoefektivitāte tiek sasniegta ar ļoti kvalitatīvu ventilācijas sistēmu. Līdz ar to tās visu logu nomaiņu, līdz ar to tās izmaksas arī sanāk tik augstas. Un tad minimālajiem variantam attiecīgi izmaksas uz kvadrātmetru 369 eiro, ar valsts atbalstu atmaksājumā summa būtu 550 tūkstoši, kas ņemot vērā ietaupījumu rezultātos papildus izmaksās 73 centi uz kvadrātmetru. Bet pie minimālā varianta jāpiebilst, ka šajā variantā ir apskatīta fasādes atjaunošana, siltināšana. Nu, protams, arī bēniņu un pagrabs, tas iet pie siltināšanas un apkuras sistēmas atjaunošana. Tālāk citi risinājumi tur nav ielikti. Ventilācijas sistēma tad tiek izbūvēta ļoti vienkārši ar dabīgo ventilāciju. Un tādējādi tās izmaksas tiek noturētas jau samērā zemes, bet rādītāji tiek sasniegt, lai varētu piedalīties programmā. Un esam novērtējuši, ka esam saņēmuši informāciju no kompetentām personām, ka dzīvokļu vērtība pieauga aptuveni par 20% pēc ēku renovācijas, neskatoties uz to, ka vēl joprojām ir jāmaksā kredīts. Protams, optimālajam variantam tas pieaugums būtu lielāks, minimālajam mazāks, bet jebkurā gadījumā tas ir liels darbs, kas ir jāizdara, lai to renovāciju paveiktu, kas arī rezultējas dzīvokļu vērtības pieaugumā. Un ja valsts atbalsta programmas nosacījumi mainīsies, tad protams, šīs izmaksas tiks pārēķināts un aktualizētas prezentācijā. Tā kā būvniecības informācijas sistēmā pieejamā prezentācijā vienmēr būs aktuāla informācija. Tas īsumā par tipveidu projektu arī ir viss. Aicinu katram paskatīties būvniecības informācijas sistēmā. Tur ir jāielogojās iekšā, bet tur katrs ar savu vai caur banku, vai kā būvniecības informācijas sistēmā var tikt, un to projektu var ielādēt, un visas saderes apskatīt. Paldies!